Mūsu sarunās no piekdienas līdz svētdienai bija nosaukti digitalizācijas lietu, kas ir vispārējā nozara. Bija pieteikts bērnu vai demogrāfijas tēma, bija pieteikts augstākās izglītības un zinātnes tēma kā biedrs. Ja. Bija pieteikts klimata un šī gadījumā arī tas, kas ir aizsardzības ministra biedrs. Tās ir tēmas, kuras ir diskutējamas. Priekšlikums, ko apvienotais saraksts virza, ir pareizs, un tad, protams, ir jāskatās, kurās jomās tas ir nepieciešams. Ar šādām saskanīgām tēzēm par ieceri jaunajā valdībā veidot ministra biedru amatus, otrdien nāca klājā apvienotā saraksta līderis un valsts prezidents. Dienu iepriekš jaunās vienotības līderis Krišānis Kariņš, stāvot blakus Egilam Levitam, paziņoja, ka ir panākta partiju vienošanās. Pie aizsardzības ministrijas, kura būs Nacionālās apvienības atbildībā, mēs izveidosim ministra biedra posteni, ko ieņems kāds no apvienotā saraksta. Taču pirmdienas vakarā Latvijas televīzijas raidījumā šodienas jautājums abas pārējās valdības veidošanā iesaistītās partijas pārsteidza pīlēna vadītās biedrības dibinātājs, tagad apvienotā saraksta deputāts Andris Kulbergs. Es gribētu teikt, nu, Kariņa kungam, nu, melot nav labi, tīpaši, ja to dara pie prezidenta kunga. Nu. Viņa apgalvojumi par to, ka premjers melojot par panākto vienošanos un frāzes par iepriekšējās valdības ballīti, pēc kuras esot jāvāc sadauzītās pudeles, nākamajā rītā likā taisnoties apvienotā saraksta līderiem. Uz interviju bija jānāk kādam, kas bija piedalījies partiju sarunās, atzina Uldis Pīlēns. Tomēr Kulbergs arī sarunā de facto apgalvo, ka varbūt izteicies pārāk asi, bet frakcijas noskaņojumi esot paudis gana precīzi. Viņam ir arī sava versija par to, kāpēc valdībā būtu nepieciešami vairāki ministra biedri. Mēs redzam, ka iepriekšējā valdībā pietiekoši daudz skandalozas lietas bijušas un skandalozas arī lēmumi. Daudz kur šie lēmumos būtu bijis labi, ja būtu četru acu princips. Pieskatot šo te četru acu principu, mēs iekonomētu stipri vairāk līdzekļus, varbūt kaut kur rīkotos daudz efektīvāk, ātrāk. Tās tomēr nelielās izdevumi, kas šobrīd būtu šos sistēmu ieviest, ir neslīdināmi, mēs jau to redzam arī. Tā ir Levita kunga arī skaidrums, ka mums ir jāiet Eiropas virzienā. Kulberga tekstu izbrīnīts pirmdienas raidījumā bija arī viņa sarunas biedrs, jaunās vienotības valdes loceklis Arvils Ašarādens. Tagad viņš skaidro, valsts prezidenta iecera par ministra biedriem radās, jo esot politikas sfēras, kas prasot valdības uzmanību, taču nav kāda konkrēta ministra pāraudzībā. Sākotnēji, jā, šī bija ļoti laba ideja. Šobrīd tas pagriezies ir tādā veidā, ka tā ideja ir pazaudējusi īsti savu jēgu. Tagad mēs sākam šos ministru vietniekus veidot tā, lai nodrošinātu, teiksim, tādu, nu, lai tas stiprinātu koalīciju un nodrošinātu tādu interesi, nu, varētu teikt, pamatiem. Jā. Nu, šodien mēs tagad ļoti uzmanīgi sākam palikt. Jā. Tagad, iespējams, ja tas sāk strādāt, mēs varam atgriezties pie tās idejas, bet šobrīd ļoti uzmanīgi ar šo mēs negribētu pazaudēt šo ideju vērtību. Arī Nacionālās apvienības vadītājs Raivis Dzintars ir piesardzīgs, jo partijas valdē iecere par vairāku ministra biedru veidošanu netika apspriesta. Bet es savu personīgo viedokli varu teikt, ka es neesmu lielā sajūsmā par no tādu lielu politisko amatpersonu skaitu pieaugumu. Protams, pats būtiskākais ir valdība izveidot, un ja ir kaut kāda cena, kas ir jāmaksā par, nu, par stabilitāti, par līdzsvaru, un lai mēs tiktu uz priekšu, tad mēs esam gatavi šiem jautājumiem diskutēt. Tikmēr apvienotā saraksta Saeimas frakcijas vadītājs un Latvijas zaļās partijas līderis Edgars Tavars nesaskata pretrunu starp Kulberga piesauktajām bažām par ballītes beigām un nepieciešamību nākamgad aizņemties vai arī samazināt budžeta izdevumus no vienas puses un jaunu amatu veidošanu politiķiem no otras. Īstermiņā tās var būt kaut kāds papildus izmaksas vienam, diviem, trijiem cilvēkiem katrā no šiem piecām jomām. Bet ja jūs kādreiz paskaitītu šie neefektīvie lēmumi un gadiem, ka nespēj pieņemt lēmumus, bet ir vesels ierēniecības aprāts, kas strādā desmitiem vai pat simtiem cilvēku, beigās lēmumu projekts tiek izdzēsts vai vienkārši no viņa atsakās, mēs pazaudējam daudz vairāk. Ja mēs sasumētu kopā visu šīs izmaksas, jūs saprast, ka tas ir bijis daudz, daudz neefektīvāk. Apvienotā saraksta potenciālajie partneri valdībā gan skaidro, ka tās augtajās klusās diplomātijas sarunās nedēļas nogalē panākt vienošanās par nevairāk kā trīs ministra biedru amatu izveidošanu. To uzsver arī Krišānis Kariņš.
Šobrīd viens tāds ministra biedrs ir. Varbūt ir attaisnojumi, ka būtu vēl nu, pāris, es teiktu. Bet doma, ka mēs te veidot 6 vai 8, nu, es domāju, ka tam nebūtu nekādi nu, laba attaisnojumi. Kariņa priekšsacis premjera krēslā, tagad apvienotā saraksta deputāts Māris Kačinskis sarunā de facto par sarūknājumu par publiskajā telpā radušos iespēju, kā apvienība cīnoties par jaunu amatu veidošanu. Viņa prāt redzot citu partiju skepsi pret šo ieceri, pat izveidojot ministra biedru amatus, neko daudz tajos nevarēšot panākt. Ja nav skaidrs pilnvaras, ja ir tik milzīga pretestība vēlmē kaut ko darīt, arī iesaistot visas ministrijas, tādā gadījumā no šīs ieceres ir acīm redzot jāatsakās, jo mēs nevaram ar vāru piespiest valdības vadītāju darīt to, ko viņš nevēlas. Tātad, ja ne, tad ne mums ar to ir jāsamierinās un mūsu lēmums ir vai nu iet valdībā vai ne. Tā kā šī iniciatīva, acīm redzot, netiek pieņemta un būs ļoti grūti kaut ko ar vāru ielikt. No apvienotā saraksta gan nereti ir nākuši pretrunīgi signāli, un no ierindas kandidātiem dzirdēta kurnēšana, kas ar runu vedēju pārējiem daudz ko nestāstot. Tomēr Kučinskis apgalvo, ka viņa paustais šobrīd atspoguļo apvienotā saraksta kopējo noskaņojumu.